komunisms un tāda partijiskā ideoloģija. Es domāju, tā priekš radošiem cilvēkiem bija tiešām laiks nobriest, izvērtēt. Un tā teikšu, ka tas bija ļoti labs laiks. Mēs tikāmies, bija izstādes, bija mākslas dienas, mēs runājām rakstnieki caur rindām, plakātisti, runājot apkārt, ap visu, bet būtību pasakot pilnīgi savādāk. Un tā kā mans vīrs bija plakātists, es strādāju modes jomā, man patikās visu laiku zīmēt, jo Padomju Savienībā zīmēt tu varēji, ja tu neizstādīji kaut ko pret sovietisku. Un līdz ar to, kad nebija materiāli, nebija tehnoloģijas, kurām tu varētu realizēt daudz savas idejas, faktiski tu to savu dvēseles sāpi izliku uz papīra. Un man blakām bija cilvēks, kas teica, tas nedara. Un es biju apmēram tā kā engrs, cik tur tās lapas puses izmest ārā, katru dienu ārā, jo dzēžgumī es nelietoju. Nekad. Man bija laba pasniedzēja zīmēšanā. Tā apmēram es jutos pirms tam. Es biju priecīga, ka kaut kas sākās, jo tas nebija tikai man personīgi. Mēs visi jutām šo runway, to skrejceļu, to, ka kaut ko mēs tūlīt varēsim. Un mēs tā jutāmies. No kā jūs iedvesmojaties? Tāds bija galvenais jautājums ārzemju žurnalistiem. Es teicu, tā ir muzika, tā ir kino, influences. Un būtībā tas, kas priekš jums ir katra diena, everyday life, priekš mums tas bija luksus. Un tas moments, kad tu neesi pārlutināts, kauja pie knipskas, ja? Buņģis paēdis, bet diez vai viņš gribēja mācīties. Cibiņš gribēja mācīties badiņā, ja? Un mēs gribējām mācīties, un mēs to arī teicām ārzemēm. Ļoti interesēti bija visi, jo teica, kā var uz pelēkā zemē rasties tik spožas idejas. Tāpēc, ka mēs bijām nogribējušies strādāt, izteikt sevi. Cilvēki bija draudzīgi, cilvēki bija izpalīdzīgi, cilvēki bija daudz saprotošāki, izstādes iekārtot. Ja Mākslinieku savienība mums deva iespēju telpas, kaut kādu minimālu, bet finansiālu atbalstu, tad bija draugi, tad bija ģimene, tad bija pat komunālā dzīvokļa kaimiņi, kas palīdzēja visu radošajiem cilvēkiem, lai tas notiktu. Es domāju, ka kaut kā tā. Galvenais bija tas, ka mēs, tāpat kā aktieris saka, negatīvu produktu mēs nerādījām. Tāpat arī Mākslinieku savienības biedri mēs nerādījām negatīvu produktu skatītājiem. Ja tu biji uzvarējis Padomju Savienībā, tev pienācās arī kāds ārzemju brauciens, pasi atņemot, tu jūties brīvs, bet tevi uzņēma kā fenomenu, tu no Padomju Savienības un dizainers. Un līdz ar to tad sākās tas šoks par to, kā dizaineri savā starpā komunicē, cik tas ir interesanti, ka jebkurš dizainers var pateikt par tavu darbu, tā kā kritiķis, bez kaut kādas aizkulīšu, bla, bla, bla. Bet vai tas ir forši, šitais, vai tas, vai tas, vai tas. Tas bija ļoti interesanti, šī komunikācija ar rietumu pasaules dizaineriem, kur viņi ķēra tās idejas, kas nāca no mums, jo mēs bijām tīraģi viņu acīs. Perestroika es sāku zīmēt 85. gadā. Tā nebija perestroika. Man vienkārši ļoti patika Petrova Votkina maša sarkanajā lakatiņā, tās ūdensglāzes, pa kurām diskutē, vai tas ir, kas bija pirmais ola vai vista. Teiksim, man ļoti patika Gustavs Klucis. Brīnišķīgi izstāde bija Latvijā, es uzskatu. Par to laiku brīnišķīgi, vienkārši brīnišķīgi, kas neiziet no atmiņas. Bet mēs to mācījāmies no reprodukcijām. Protams, arī mums bija iespēja braukt uz Maskavu, uz Pēterburgu, muzejus, redzēt izstādes. Tas bija ļoti fantastiski, teiksim, mums, Latvijas PSR Mākslinieku savienības biedriem. Man liekas, tas laiks pats bija tas, kas iespaidoja. Un tās personālijas, jā, dažādos veidos viņas bija tavi domu biedri.
Un tas ir ļoti svarīgi tādā situācijā, kad tu gribi kaut ko pateikt, ka tev ir arī tavi domu biedri. Vai ne? Taču viens neesi karotājs. Jo kas ir modes valoda? Modes valoda ir ļoti komplicēta. Tas ir faktiski, tā ir stājmāksla, tā ir, tu esi gan tēlnieks, tu esi gan arhitekts, tu esi gan rakstnieks, kas raksta scenāriju, tu esi arī kinematogrāfs, tev visam tam jākustās, tu esi apskaņotājs, tas ir ļoti komplicēti. Un ja tev tas produkts ir gatavs, es esmu laimīga, ka arī ne tām, kas ir izstāžu zālēs izstādītām kolekcijām, bet tās, kas ir bijušas uz skatu, uz mēles, ka cilvēki aplaudē, stāv kājās un raud. Un saka paldies. Un, jā, tad ir trāpīts, un tu saproti, ka jā. Tas ir gandarījums, un es esmu ļoti laimīga dzimusi tādā laikā, kad man nebija laiks muļķībām tiktokos, kad mani vecāki tomēr lika pamatus stāstot par to, kā ir bijis, kas ir nelabs tādā situācijā, kā mēs dzīvojam. Un, jā, es domāju, paldies maniem pedagogiem un arī tiem, kā jūs teicāt, vai jūs jutāt kaut ko aiz muguras. Paldies! Jo jāiet uz priekšu. Tā kaut kā.